Iespējams, jau šodien valdība varētu lemt par Valda Dombrovska virzīšanu eirokomisāra amatam. Tas notiek vien dažas dienas pēc Eiroparlamenta vēlēšanām, kurās tieši Dombrovskis kā kandidāts, startējot no jaunās vienotības saraksta, saņēmis vislielāko vēlētāju atbalstu. Un tieši šodien Rīgā notiks arī pirmo reizi NATO austrumu flanga valstu samits, kurā tiksies tā dēvētais Bukarestes deviņnieks, gan par pieminētajiem, gan arī atsevišķiem iekšpolitikā nozīmīgiem jautājumiem. Turpmākajās minūtēs izvaicāsim valsts prezidentu Edgaru Rinkeviču. Labrīt. Labrīt. Labrīt, prezidenta. Labrīt. Šķiet, ka var izcelt jūs ierakstu socmedijā X, kādreiz kā Twitterī pazīstamajā pēc Eiropas parlamenta vēlēšana rezultātu atklāsmēm, šis te Keļņuī, jeb kas par nakti, kas jau varbūt šo tur folklorizējas. Kas jums pašam bija visvairāk negaidīts? Vai tas tiešām bija Francijas prezidenta lēmums tā uz karstām pēdām atlaist Nacionālo asamblēju un sludināt jaunas vēlēšanas, šis labajo populistu panākums, vai tas kopējais kurss pa labi? Bija kaut kas neparasts visā tajā? Es domāju, ka tomēr mēs kaut kā koncentrējamies uz kaut kādām lietām, detaļām. Francija, Beļģija, starp citu, tajā naktī atkāpās premjerministrs un valdība krīt. Francijā tika izsludināts ārkārtas Nacionālās asamblējas vēlēšanas, bet kopumā, tomēr paskatoties Eiroparlamenta sastāvu, nu nekādas dramatiskas izmaiņas nav notikušas. Tas nu gan. Tāpēc, jā, Francijā šobrīd ir tāda politiskā drāma. Tas arī bija pa pamatu tam ierakstam, tāpat kā Beļģijas notikumi. Franču valodā nevelti, jā. Tas viens, bet, protams, ka mēs redzam, ka tomēr par spīti varbūt dažādiem dramatiskiem pareģojumiem scenārijiem, kas tika zīmēti Eiropas parlamenta kurss paliks plus mīnus nemainīgs. Ko mēs redzam, ir divas lielas tēmas, kas varbūt mazāk rada tādu diskusiju šeit Latvijā, lai gan arī šeit esam diskutējuši, bet plašāk Eiropā tā ir migrācija, un tas tomēr ir zaļais kurss, kur mēs redzam, ka viedokļi ir ļoti dažādi, un tomēr cilvēku vēlās redzēt mazliet kursa korekciju, vairākās valstīs noteikti. Kas mums ir svarīgi? Mums, protams, ir svarīgi arī Eiropas aizsardzības drošības stiprināšana, atbalsts Ukrainai. Man gribētos cerēt, ka pašreizējā prognoze par Eiropas parlamenta sastāvu, jo vēl jau tie rezultāti tiks apstiprināti oficiāli katrā valstī atsevišķi, tomēr tas, ko mēs redzam, ir cerīga ziņa, ka aizsardzības drošības jautājumu atbalsts Ukrainai, sankcijas Krievija, Baltkrievija, tās lietas turpināsies. Īsi jau pieminējām ievadā arī par to, ka iespējams šodien valdība varētu lemt par Valdu Dombrovska virzīšanu eirokomisāra amatam. Kā jūs teiktu, šāda raita rīcība, teiksim, lieki tur ar ko nekavējoties, vai tas kaut ko maina tajā procesā kaut kādās izredzēs? Es domāju, ka tā ir loģiska un atbalstām rīcība. Ir jānominē savus kandidātus, jāpasaka skaidri, kas tas ir. Tas ir ministru prezidents un valdības atbildības jautājums. Protams, ka tas ir tikai procesa sākums. Es vēl paredzu diezgan lielu drāmu, diskutējot par augstajiem Eiropas Savienības amatiem, komisijas prezidentu, augsto pārstāvi ārlietās, padomas prezidentu. Par to es pieļauju, vēl būs diezgan daudz interesantu aizkulišu un arī atklātu cīņu. Un neaizmirsīsim, ka faktiski tikai tad, kad tiks nominēts Eiropas komisijas prezidenta amata kandidāts, tikai tad sākās tā lielā diskusija par komisāriem, jo katru komisāru tomēr ir jāakceptē komisijas prezidenta amatkandidātam, un tad vēl ir balsojums Eiropas parlamentā. Kad tas būs, to redzēsim. Tas, ka mēs diezgan ātri definējam, kas ir mūsu kandidāts, mums, es domāju, ļaus nopietni diskutēt par to kārojamo portfeli, ko mēs vēlamies iegūt. Neaizmirsīsim, ka parasti nav tā, ka iepriekšējā komisijā turētais portfelis automātiski nāk līdz. Es domāju, tur varētu būt kaut kādas nianses. Man liekas, ka Dombrovska kunga kvalitātes un līdzinājā pieredze un arī reputācija, kas ir gūta, ļauj mums cerēt uz kādu arī diezgan nozīmīgu portfeli nākamajā komisijā, bet tas ir tikai ceļa sākums. Ar valdības lēmumu nekas nebeidzās, ar to tikai sākās. Un kā nu tur ies, to tad mēs redzēsim tajā vispārējā diskusijā. Tas būs arī lielā mērā atkarīgs no tā saucamās Eiropas valdības, ja Eiropas komisijas vadītāji arī es veidot savu komandu. Par NATO austrumu flanga valstu samitu runājot, tieši NATO jubilejas gadā tas notiek, un arī jūs jau pēc apmēram stundas tiksities ar Jens Stoltenbergu, NATO ģenerālsekretāru, viņam arī triju zvaigžņu ordeni pasniedzot valsts augstāko apbalvojumu. Tas, ka tas notiek Rīgā,
tam ir īpaša nozīmē arī attiecībā uz Latvijas lomu un ieguvumiem no šī tad NATO sektora, teiksim, sadarbības formā. Jā, patiesību sakot, kas ir ļoti svarīgi, kas varbūt nav tā pārāk izskanējis, ka mums pievienosies arī Zviedrijas premjerministrs un Somijas prezidents. Un mēs uz šo drošības jautājumu šobrīd skatāmies jau kā uz Ziemeļaustrumu flangu. Man tiešām ir liels prieks, ka beidzot gan Zviedrija, gan Somija ir NATO dalībvalsts. Mums ir ļoti daudz kopīgi darāms, lai stiprinātu tieši mūsu drošību. Neaizmirsīsim notikumus Baltijas jūrā. Neaizmirsīsim notikumus, nu tomēr tādas sīkas, bet būtiskas provokācijas saistībā tur ar robežu, potenciālo pārbīdi, ko tur Krievijas aizsardzības ministrija bija palaidusi un pēc tam atsaukusi un Narvas upes notikumus. Mēs redzam, ka austrumu flangam, ka mūsu drošībai šobrīd ir pēc iespējas ātrāk jāintegrē pilnībā Zviedrija un Somija. Zviedrija arī sūtīs karavīrus uz Latviju. Mēs redzam arī, ka pavisam drīz pēc mēneša Vašingtonas samitā mēs runāsim par to, kas ir padarīts, kas vēl jādara mūsu aizsardzības stiprināšanai. Tur ir pretgaisa aizsardzība, tur ir komandu vadības stiprināšana, tur ir Zviedrijas-Somijas integrācija. Un jā, otra lielā tēma, protams, ir Ukraina, atbalsts Ukrainai, ko mēs varam panākt kopā diskutējot, lai Vašingtonas samits būtu pozitīvs Ukrainai. Nu, diemžēl šobrīd nav tādu pazīmi, kas man liktu teikt, ka Ukraina pēc mēneša saņemtu, piemēram, ielūgumu pievienoties NATO. Tas ir tas, ko mēs vēlētos, bet vienkārši balss, kā saka, tam nav. Nav vienprātības. Tāpēc jāskatās, kā izdarīt tā, lai Ukraina saņem skaidru signālu, ka process iet uz priekšu. Ir praktiskas lietas, kas tuvina Ukrainu NATO. Man tiešām liekas, ka Rīga ir laba vieta. Rīga ir laba vieta tādēļ, ka mēs atvēlam aizsardzībai. Nu, pēc tiem datiem, kas man šobrīd ir manā rīcībā, vismaz tas ir gan saistīts ar IKP, teiksim, šo te pieaugumu, kas varbūt nav tik strauši. Nu, mēs, iespējams, pat gada beigās tuvosimies pie 3% jau šogad aizsardzībai. Bet tas ir vairāk tāds matemātisks vingrinājums, ne jau tas naudiskais ieguldījums palielinās. Tā kā par aizsardzības izdevumiem, par plāniem, par pretgaisa aizsardzības stiprināšanu, par noteiktām lietām mēs visi runāsim. Runāsim arī par to, kā cīnīties pret dažādu veidu Krievijas hibrīdu apdraudējumu, provokācijām, potenciālajām sabotāžām. Un Rīga šodien tiešām ir tā vieta, kur mēs koordinēsim un pārunāsim pozīciju un vienosimies, kā strādāt nākamo mēnesi, lai samits Vašingtonā būtu maksimāli mums. Labēlīgs. Protams, par pašmāju aktualitātēm arī vismaz dažām gribam paspēt pajautāt. Viena no tām, kas mūs gan finansiāli, gan burtiski savienos ar Eiropu, ir tātad Rail Baltica dzelzceļa līnija. Vēl vakar arī dzirdējām jau jaunus skaidrus par to, cik ļoti šis projekts ir sadārdzinājies. Tieši tāpat tā slepenību ir bijušas gan daudz diskusijas pēdējās nedēļās. Kā jūs teiktu, vai jums šķiet pieņemam tā līčinājā prakse šādas nozīmes projektā, nu kā tās lietas ir virzījušās, cik daudz, ne tikai sabiedrības, bet arī politiķi, kā mēs saprotam par to, vai cik maz drīzāk ir zinājuši un kas ir jādara, un lai tas galgalā tiktu novests līdz galam? Nu, man arī bija vakar saruna ar valsts kontrolieri un valsts kontrolas padomes locekli, kas veica šo te revīziju par Rail Baltica rīt. Valsts kontrole kopā ar Lietuvas un Igaunijas valsts kontrolēm nāks lejā ar ziņojumu. Es pagaidām varbūt nekomentēšu to, ko man teica valsts kontrole. Ļausim viņiem kopā ar Baltijas kolēģiem rīt visu izstāstīt. Bet ir trīs lietas. Pirmā lieta, kas ir tīra objektīva. Protams, ka tagad, kad tuvojās beigām visa šī dzelzceļa līnijas projektēšana, kad ir skaidras detaļas, ir skaidrs arī, nu, ka tās pirmatnējās aplēses ir bijušas ļoti vispārīgas un optimistiskas. Otra lieta, jā, ir pilnīgi skaidrs, ka gan triju valstu līmenī, gan nacionālā līmenī pārvaldības modelis ir radikāli uzlabojams. Trešā lieta, kas tomēr par spīti varbūt visām šīm diskusijām mums ir jādomā, Rail Baltica ir svarīgs ne tikai, lai savienotu mūs ar Eiropu tīri, pasažieru un kravu plūsmu ziņā, bet arī no militārā viedokļa svarīgs projekts. Vai mēs varam atļauties visas tās lietas, kas tur ir salikts, jo izskatās, ka tiešām, es kaut kur vakar dzirdēju tādu salīdzinājumu, ka
Visi ir restorānā pasūtījuši daudz garšīgu sēdienus, vīnus, un tagad ir saņēmuši rēķinu un šausmās sveķer galvu. Tik traki nav. Ir lietas, no kurām mēs noteikti acīm redzam, varam atteikties un pārskatīt. Ir lietas, kuras tomēr būtu jārisina. Es zinu, ka šodien valdība skatīs šo jautājumu. Nav labi, ka varbūt pārāk plaši sabiedrība nav tikusi informēta par kaut kādām niansēm, kas ir bijušas saistībā ar projektu. Labi, ka tagad tā slepenība tiek, nu, pat ne slepenība, tā bija ierobežotas pieejamības informācija. Noņemt tas, ko es negribētu, lai mēs atkal pārvērstu tādā tradicionālā mūsu pašu latviskā dzīves ziņā visu šo stāstu par to, ka mēs atkal mētājamies tikai ar apvainojumiem un nedomājam, ko darīt. Jāsaprot, kas ir nogājis greizi, jāsaprot, ko var labot, jāsaprot, ko mēs varam atļauties un jāmēģina virzīties uz priekšu. Labi, ka ir parlamentārās izmeklēšanas komisija. Ceru, ka tā būs varbūt radikāli atšķirīga no citām komisijām, kur tiešām meklēs atbildes, nevis mēģinās taisīt politiku, bet nu, politika vienmēr taisa saimā. Bet es tiešām domāju, ka valsts kontrolas ziņojums rīt varētu viest zinām varbūt skaidrību un arī idejas, ko darīt tālāk. Nu, ir arī lietas, kur būs arī jautājumus, kuriem vēl atbilžu nav. Atbildi šobrīd ir jāmeklē visām trim Baltijas valstu valdībām, Eiropas komisijai un arī nacionālajā līmenī mums ir pietiekami daudz, ko darīt. Daudz arī jautājumu joprojām ir gan sabiedrībai, gan es pieļauju vēl arī iesaistītajiem par nodokļiem, vai būs izmaiņas, kādas tās būs nodokļu darba grupa, kā mēs zinām, ilgu laiku strādājusi, un tas termiņš, kad tiks publiskot rezultāti, ir nedaudz pabīdījies, tagad laikam ap Jāņiem tas ir nosaukts, bet kamēr vēl nav nekas publiski teikts, finanšu ministrs Saša Rādāns jūnijā tomēr bija pagūvis izteikties, ka viena no iespējām, kā potenciāli augošos aizsardzības izdevums varētu sekt, PVN celšana pa 1% punktu. Ir tas spriests, apspriests? Jūs cik daudz par to visu vispār zināt? Nu, ziniet, ir daudz runāts visos iespējamos veidos, bet nekas nav uzlikts kā komplekss piedāvājums. Es esmu bieži ticies gan ar saimā pārstāvētajām, gan pozīcijas, gan opozīcijas frakcijām to vadītājiem. Es esmu ticies ar ministriem, valdības vadītāju, man ik pa brītiņām fragmentāri stāsta par idejām. Banku virspējums nodoklis, darba spēka nodokļa samazināšana, tagad PVN. Es domāju, ka tas nav pārāk atbildīgi runāt par kaut kādām detaļām, kamēr nav piedāvājums kompleksi. Manuprāt, būtu labi, ja mēs tagad, un ar mēs, es domāju, kā sabiedrība diskutējam, par lietām, kas mums šobrīd ir pašas būtiskākās, jo visu mēs nevarēsim izdarīt. Mēs nevarēsim mazināt nodokļus, mēs nevarēsim palielināt tai pašā laikā izdevumus, bet mums ir svarīgi drošības un aizsardzības izdevumi. Es sagaidu šobrīd, ka sabiedrībai, to es teicu arī finanšu ministram, mēs konkrēti PVN jautājumu detalizēt neapspriedām. Man arī tika teikts, ka ap Jāņiem, pirms Jāņiem būs tātad šis piedāvājums. Sagaidīsim piedāvājumu, diskutēsim, bet es gribētu teikt tā, manuprāt, mums vajag paskatīties, vai tomēr nav iespējams runāt par to pašu banku izpējas nodokli, runāt par kaut kur izdevumu, varbūt arī samazinājumu kaut kādās jomās, varbūt atteikties no neliederīgiem tēriņiem, runāt par to, kā mēs veicinām konkurētspēju, un tikai tad, kad mēs saprotam, ka visas, nu, teiksim, iespējas ir, izmāc tad runāt par kaut kādu nodokļu celšanu. Mums vēl starp citu ir daudz cits lietas. Es tagad neredzu kompleksu piedāvājumu, un es domāju, ka mēs nevaram atraut kaut kādu vienu jautājumu un palielināt PVN un teikt, ka tas ir aizsardzībai. Mums ir pietiekami daudz iespējas paskatīties uz kopējo nodokļu politiku un izdevumu politiku kompleksu, un tikai tad sākt par šo apspriest. Tā kā manuprāt, sabiedrība no valdības un no saimes sagaida pirmām kārtām godīgi atklātu sarunu, bet grib redzēt arī, kas ir izdarīts pirms tam, lai vispār kaut ko šādu runātu. Vai mēs šobrīd kaut kur esam redzējuši kaut kādas konkrētas lēmumus? Nē. Vai mēs esam dzirdējuši par pieņēmumiem? Jā. Vai tas bija ļoti atbildīgi? Nu, diemžēl nē.
Vai šis jautājums varētu būt tik strīdīgs, ka būtu pamats bažīties par to, ka tas varētu sašūpot valdības stabilitāti, vai šajā virzienā jūs prāt vispār nav vērts? Es domāju, ka tas jautājums jums ir jāuzdod valdību veidojošo partiju pārstāvjiem, kāda būs viņa nostāja. Tā ir Saeima un valdība, kas lemj par nodokļu politiku, par budžetu. Saeimai un valdībai par to būs jāvienojās. Bet es šobrīd neredzu, ka ir kaut kādas pazīmes kaut kādām problēmām valdībā, bet, protams, lielie lēmumi, lielās diskusijas ir priekšā. Nodokļi, Rail Baltica, budžets, veselības politikas jautājumi. Nu, par šiem jautājumiem tagad vēlēšanas ir beigušās, tagad ir atbrīvojies daudz laika. Politiķiem gaidīsim šobrīd šo piedāvājumu, diskutēsim, bet vēlreiz. Es neredzu šobrīd iespēju izraut kaut kādu vienu jautājumu un sākt viņu apspriest. Es gribu redzēt kompleksu nodokļu politikas, budžeta piedāvājumu, tikai tad mēs varēsim par to spriest. Nu, sarunas nobeigumā vēlreiz tādā apļaveida kompozīcija atgriežoties atpakaļ pie Eiropas parlamenta vēlēšanām, kā teikt, ar ko sākām ar to arī, tad pabeigsim dažādi viedokļi arī pretrunīgi, tā skaitā izskanējuši par Centrālās vēlēšanu komisijas darbību. Kā jums šķiet CVK bija uzdevuma augstumā šo vēlēšanu rīkošanā, procedurāli? Man liekas, ka nav bijušas tādas vēlēšanas, kur kaut kas nav radījis kaut kādas diskusijas. Šoreiz, laikam, tā lielākā problēma, nu, manā izpratnē nebija gluži to vēlēšanu rezultātu paziņošana pusnaktī no svētdienas uz pirmdienu, tad, kad beidzās vēlēšanas. Man liekas, tā lielākā problēma bija tā problēma ar tā saucamo datu pārnesi, kas parādījās kaut kad sestdien ap 4:00 par nobalsojušo skaitu, par līdzdalību. Ziniet, manuprāt, ka visiem vajadzētu mazliet atzist. Es zinu, ka vairākām partijām ir gan priekšlikumi, gan pretenzijas. Visaprātīgākais būtu, ja Centrālā vēlēšana komisija tiktos ar visu partiju pārstāvjiem, izrunātos par šiem jautājumiem, skaidrot, kas ir noticis. Bet būsim godīgi, es neatceros tādas vēlēšanas, kur kaut kas nav bijis. Tad tur plusiņas par vēlu skaitīt, tad tur mīnusiņas, nu, pareizāk sakot, svītrojums. Tad vēl kaut kas, mums neaizmirsīsim, ir arī diezgan daudz sarežģījumu, paši atceramies ar vēlēšanu informatīvo sistēmu, tur jautājumiem. Es tomēr gribu cerēt, ka Centrālā vēlēšana komisija ņems vērā tās kļūdas, kas ir bijušas, un pašvaldība vēlēšanas un jau Saeimas vēlēšanas noritēs bez kaut kādām diskusijām aizķerēm. Labi ceļvārdi. Atzist, izrunāt un vienam otru sadzirdēt. Kas nevis atkal nemitīgi bļaut vienam otram virsū, tā kā mēs to parasti esam, diemžēl, gan laikam sadzīvē, gan politikā ieraduši darīt. Valsts prezidents Edgars Rinkevičs, paldies, ka atnācā šorīt. Paldies par sarunu.